dzimst viens jauns projekts, viens jauns izsapņots sapnis, ka mums ir vajadzīgs būt tiem, arī vieniem no tiem, kuri dod savas zināšanas citiem, kuri palīdzēs tiem. Mēs nākam ar savu zināšanām, ar savu pieredzi, nākam pie tiem, kuriem tas ir visvairāk vajadzīgs. Aprūpes skola, tas ir tāds tilts starp tuviniekiem un profesionāļiem. Un aprūpes skolas mērķis ir izveidot vienotu kopienu, platformu, kurā satikties šiem cilvēkiem, kur meklēt risinājumus, kur saņemt atbildes uz saviem jautājumiem, kur vērsties pēc palīdzības, tad, ja mājās ir jāaprūpē kāds savs tuvinieks. Aprūpes skola piedāvās konsultācijas klātienē, tuviniekiem, profesionāļiem apmācības klātienē un arī attālināti. Tās būs arī e-lekcijas platformā un tajā varēs saņemt arī apliecības tālāk izglītības punktiem. Esam izveidojuši platformu www.aprūpesskola.lv, kurā jau šobrīd varat lasīt padomrakstus par aprūpi un ar aprūpes saistītām tēmām. Tāpat arī varat mācīties jau šobrīd uzzināt, ko stāsta par aprūpu profesionāļi, par dažādām tēmām. Tāpat tās arī varat dzirdēt pieredzes stāstus. Mūsu mājaslapā ir pieejams arī bezmaksas saturs jau šobrīd, kur skatīties tuviniekiem, lai uzzinātu par to, kā parūpēties pēc iespējas labāk un pareizāk par savu tuvinieku. Un tas ir bezmaksas, un arī turpmāk aprūpes skolā vienmēr varēs skatīties bezmaksas saturu. Un, protams, būs arī padziļināts saturs, kas būs par maksu. Jā, no Labklājības ministrijas ambīcijas ir tāda, ka aizvien vairāk ir nepieciešami sociālie pakalpojumi personām ar ļoti smagiem funkcionāliem traucējumiem. Un šobrīd notiek darbs pie tā, lai maksimāli attīstītu šos pakalpojumus, lai atbalstītu ne tikai formālās aprūpes pakalpojumu sniedzēju, bet arī neformālos pakalpojumu sniedzējus un neformālajiem, jo īpaši ir nepieciešama zināšanas, prasmes, iespēja uzzināt un noskaidrot tos jautājumus, kas viņiem nav skaidri aprūpē. Nu jā, mēs kā Rīgas Austrumu Klīniskā universitātes slimnīca, kā lielākā slimnīca Latvijā, mēs arī saprotam, ka pacienta ārstēšana bieži vien nebeidzas tikai ar to, kad viņš izrakstās no slimnīcas. Viņam ir vajadzīga aprūpe. Un tas ir tāds ļoti aktuāls jautājums, un laikam piederīgie visbiežāk arī prasa, kurš tad var palīdzēt. Jo piederīgie ir tie, kas ir strādājoši, tad tas nozīmē, vai nu ir jāpamēta darbs, vai teiksim, vispār kaut kā dzīves, ģimenes dzīves pat izjūku un visu. Ja? Tad šis ir ļoti svarīgi to, ko viņi jautā, kas mums var palīdzēt. Mēs, protams, iesaistam sociālos darbiniekus, ja? Bet tur bieži, ja mēs skatāmies no aprūpes viedokļa, arī izskan tāda lieta, kad sociālais darbinieks var sociālo palīdzību sniegt, un tad jautājums, mājas aprūpe ir vai nav, vai ir visā Latvijā, un vai to varēs palīdzēt. Tā kā noteikti ir tieši šī aprūpe, bet varbūt netik daudz arī pat tās sociālās vajadzības, bet aprūpe kā tāda, kurā arī ietilpst iekšā arī medicīniskās lietas. Viennozīmīgi, ja mēs runājam par aprūpes skolu, tad tas ir tāds nozīmīgs solis Latvijai, pacientu aprūpei un tieši, ja mēs domājam par tādu pēctecību, jo tik tiešām slimnīca ir tā vieta, kur piederīgam izskaidro, viņam stāsta, viņš varbūt vēlreiz atgriezties un jautāt un runāt, bet viņam ir vajadzīgs kaut kas atbalsts, uz kuriem viņam zvanīt, jautāt, ja, un arī saņemt tieši pacientiem, ja mēs runājam par tādiem hroniskiem pacientiem, tad ilgtermiņā kaut kādu arī lietas un sevis izglītošanu piederīgiem par šo aprūpi, kādas inovācijas, ja? Nu, kā var kaut ko darīt. Un viennozīmīgi es redzu, ka aprūpes skola būs tā, kas noteikti nu, tādu atbalstu sniegs arī stacionāriem un pirmām kārtām jau pacientiem pašiem un pacientu piederīgajiem. Jā, nu šodien jau tika pieminēts pasākumā, kad aprūpe ir tāds jūtīgs jautājums visā valstī, un tas ir bijis visos laikos. Un viena no lietām, kas ir arī akcents šajā jomā, ir tieši kvalificētie speciālisti. Gan aprūpētāji, gan arī sociālai aprūpētāji, sociālai rehabilitētāji, kas jau ir speciālisti ar īsā cikla augstāko izglītību. Tātad visos līmeņos šie speciālisti ir ļoti, ļoti aktuāli, vajadzīgi un nozīmīgi.
Un viennozīmīgi, ka ļoti svarīgi, lai viņi visi būtu ar izglītību. Jo šeit ir jāatcerās, tas ir darbs ar cilvēku, tā ir milzīga liela atbildība. Un galu beigās mēs vienmēr runājam par kvalitatīvu pakalpojumu. Tāpēc arī ir ļoti svarīgi šo izglītību iegūt, un es aicinātu, un es zinu, ka tā arī notiek, ka daudz darba devēji, daudz sociālās aprūpes, ilgstošos sociālās aprūpes un rehabilitācijas institūcijas, dažādas pašvaldības organizācijas, dažādas nevalstiskās organizācijas, viena no lietām, ko iesaka, ir izglītība. Nereti sabiedrībā sociālo aprūpi asociē vairāk ar profesionāli sniegtiem pakalpojumiem. Un tā arī ir, jo bieži vien cilvēki sāk meklēt risinājumus tad, kad paši mājās vairs nespēj sniegt nepieciešamo aprūpu saviem tuviniekiem. Un te mēs redzam šīs vajadzības divas daļas. Tātad tie ir tuvinieki, tie ir cilvēki, kas pirmie sāk sniegt palīdzību saviem aprūpējumiem sirmgalviem vai arī cilvēkiem, kuriem ir veselības pasliktināšanās. Kā arī otra daļa ir, tie ir profesionāli sociālās aprūpes pakalpojumu sniedzēji, tie ir aprūpes mājās pakalpojumu sniedzēji, pansionāti pakalpojumu sniedzēji. Un lūk, un skaidrs, ka visiem šiem cilvēkiem ir nepieciešams, nu, kaut neliels, bet labāk jau arī lielāks zināšanu kopums par to, ko viņi dara. Jo zināšanas par to, kā pareizi aprūpēt, ļauj ne tikai labāk sniegt palīdzību aprūpējumam cilvēkam, bet arī nesabojāt savu veselību, tātad var teikt, darīt aprūpi pareizi. Un tāpēc arī aprūpes skola, šī aprūpes skolas ideja ir, manuprāt, tieši laikā notikums, kas ir absolūti nepieciešams mūsdienās, jo viņš piedāvā aprūpes skolu šobrīd, kā mums tika demonstrēts, piedāvā gan vizuālu informāciju, rakstisku informāciju, tātad to, ko mūsdienās cilvēks meklē pirmkārt. Cilvēks pirmkārt meklē, kur es varu iegūt informāciju, vai ir kāds, kas man ir iesniegt tūlītēji padomu. Un tālāk jau, protams, daudz, kas jau padziļinātākas zināšanas ir kursi, semināri, demonstrācijas. Un tas ir arī tas, ko es redzu šodien atklāšanā, ko piedāvās aprūpes skola. Vēl viens būtisks aspekts, kas mums ir jāņem vērā, ir privātā sektora un publiskā sektora sadarbība. Mēs dzīvojam laikā, kad resursi ir ierobežoti bieži vien abos sektoros, tāpēc meklējot kopīgos sadarbības punktus, meklējot to, kā mēs viens otru varam papildināt, mēs visi kopā uzņēmumi, nevalstiskās organizācijas un pašvaldības iestādes, mēs varēsim nodrošināt saviem iedzīvotājiem vislabāko aprūpi. Īs novēlējums aprūpes skolai. Plaukt attīstīties, darīt labu un saņemt pretī labu. Aprūpes skolai darba lauks ir pietiekoši plašs. Ir ārkārtīgi daudz klienta grupas, kurām ir nepieciešama ļoti specifiska palīdzība. Un es domāju, ka šobrīd aprūpes skola ir izveidojusies laikā un vietā, lai sniegtu atbalstu aprūpētājiem. Jo tas ir lielākais resurs aprūpes nodrošinājumā. Jo aprūpētājs ir tas, kas ir 24 stundas dienā ar šo te aprūpējumu un ir ārkārtīgi svarīgi, lai aprūpētāji ir zinoši un spējīgi palīdzēt un arī nesavainotu sevi un arī pasargātu sevi no izdegšanas. Aprūpes skolai novēlu, lai izdodas viss iecerētais. Es zinu, ka šeit enerģijas ir ļoti, ļoti daudz, lai šī enerģija tiek iegulta pareizajās, ievirzīt pareizajās sliedēs. Aprūpes skolai es novēlu saglabāt mērķtiecīgumu, jo idejas ir, dzirkstelīte ir, man liekas, svarīgākais šo attieksmi pret iedzīvotājiem, attieksmi pret darbu, attieksmi pret palīdzību, saglabāt arī turpmākos gadus, tad viss pārējais būs.